vairāk par šī brīža situāciju. Šajā rītā vēl aizvien gaisa temperatūra Latvijas austrumos ir ap -4, -5 grādiem. Austrumos arī mākoņu debesīs ir mazāk, bet pārējā valstī, nu jau debesis lielākoties aizklāja mākoņu sagu un vietām novērojam arī nokrišņi. Dienas laikā gaisa iesils līdz +6, +12 grādiem, salīdzinājumā ar vakardienu šī diena nu jau arī krietni mākoņaināka. Tāpat vietām galvenokārt valsts vidēnē būs novērojams arī lietus. Vējš lēns līdz mērens, galvenokārt no dienvidu puses, bet dienas gaitā piekrastē tas iegriezīsies arī no rietumiem. Rīgā dienas pirmajā pusē arī vēl nopilēs pa kādai lietus pilai, mākoņu arī vairāk, bet gaisa temperatūra šodien +8, +10 grādi un vakara pusē Rīgā būtiski nokrišņi nav gaidāmi. Bet nākamā nakts gan būs diezgan lietēna, jo mūsu teritorija no rietumiem sasniegs jauna un plaša nokrišņu zona, tā šķērsos visu valsti. Naktī daudz vietu atnesot lietu arī dienas pirmajā pusē vēl austrumos līdz, bet pēc tam debesis no rietumiem pakāpeniski sāks skaidroties. Un tā kā šī nakts būs mākoņainā, tad nu jau gaiss neatdzisīs vairāk par +5, +9 grādiem, bet rīt dienā +7, +13 grādus silts. Un kā jau minēju, tad brīvdienu naktīs atkal mākoņu mazāk, līdz ar to dzestrākas gaisa temperatūras sestdienas naktī 0, +6 grādi. Vietām zāles virskārtā atkal iespējama neliela salna, bet dienā gaiss iesils līdz +10, +14 grādiem, un nu jau dienā būtiski nokrišņi vairs nebūs gaidāmi. Šobrīd laikziņās tas viss, pareizs laiks, nu jau līdz 7.